Tātad blind spot. Visbiežāk pats personīgi iemācījos to no mašīnām, kad tev kāds brauc garām un ir tas viens mirklītis, kad tu neredzi to, kas tev tur brauc garām. Modernajām mašīnām tagad ir vēl speciāli tāda dzeltena gaismiņa, kas signalizē to, ka tev tur kāds ir in your blind spot. Piemēram, biznesā Kodak, atceries tādu filmiņu kompāniju, viņi izgudroja digitālo fotogrāfiju, bet viņi nefokusējās uz to projektu, jo viņiem likās, kas ņemsies kaut ko digitālu, riku filmiņu, tā ir īsti manta, vai Blockbuster, tas bija Amerikā video kasešu iznomātājs, milzīgs tīkls. Viņiem bija iespēja iegādāties Netflix par 50 miljoniem. Viņi arī palaida to iespēju garām, jo viņiem šķita to, kam tas interesēs, un tas bija viņu blind spot. Tāpēc vienmēr svarīgi sev uzdot to jautājumu, kas ir tas, ko es zinu, un kas ir tas, ko es redzu, vai what I see and what I know, un joprojām atvēlēt vietu un varbūtību to, ka es visu varu nezināt, un es visu varu arī nesaprast. Atvēlēt vietu, kad ir tāds blind spot, un to tad ņemt vērā un nodrošināties, lai tev tā dzeltenā gaismiņa palīdz signalizēt, lai nesanāk avārija. Blind spot.